Bet raidījuma sākumā par Lietuvā aizturēto Latvijas dzelzceļa darbinieku Werneru Lūsi. Noskaidrojām, ka Latvija Eiropas arestu orderi viņa izdošanai no Polijas saņēma oktobrī. Taču mūsu varas iestādes nav steigušās viņu aizturēt. Neviena netraucēts Lūsis vairākus mēnešus turpinājis vadīt valstī piederošu uzņēmumu, pat svinīgi parakstījis sadarbības līgumu ar Irānas loģistikas kompāniju. Kad policija beidzot grasījās viņu aizturēt, Lūsis vairs nebija Latvijā. Bijušais LC Loģistika valdes priekšsēdētājs Werners Lūsis aizvien atrodas Lietuvā. Viņam ir aizliegts izbraukt no valsts, kamēr Lietuvas tiesa nepieņems lēmumu par viņa izdošanu Polijai. Polijā Lūsim draud 10 līdz 15 gadu cietumā par piedalīšanos nodokļu krāpšanas schēmā. Lietu izmeklē Bialostokas prokuratūra. Tur de facto stāsta, ka Lūsim izvirzītas 4 apsūdzības. Apsūdzība ir par līdzdalību grupā, kas nodarbojās ar pretlikumīgiem darījumiem, lai izvairītos no nodokļu nomaksas. Apsūdzības ir saistītas ar šķidrā kurināmā tirdzniecību, kā arī precēm, kas palīdz uzlabot degvielas kvalitāti. No visai lakoniskajām Bialostokas prokuratūras atbildēm var izlobīt, ka runa ir par tā sauktajām karuseļu schēmām. Tiek mākslīgi uzrādīta preču aprite starp dažādām kompānijām, lai atgūtu pārmaksāto pievienotās vērtības nodokli. Kā arī ir runa par naudas atmazgāšanu, lai slēptu pēdas. Varu tikai minēt, ka darījumi veikti 2014. Gadā un tie saistīti ar fiktīvu degvielas tirdzniecību starp Latvijas, Polijas un Ungārijas firmām. Izrakstot nepareizus rēķinus, nodarīti zaudējumi Polijas budžetam vairāk nekā 200 miljonu zlotu apmērā. Summa ir ievērojama. Pārrēķinot eiro, tie ir 50 miljoni eiro. Salīdzināšanai, Latvijā pat skaļākajās nodokļu izkrāpšanas lietās parasti runa ir par vienu vai dažiem miljoniem, nevis desmitiem miljonu eiro zaudējumu budžetam. 2014. Gadā Lūsim piederēja firma TF Europa, kura togad strādāja ar 20 miljonu eiro apgrozījumu. Nākamajā gadā apgrozījums nesasniedza pat miljonu, tad firmu nolēma likvidēt. Lūsis pēc aizturēšanas Lietuvā janvāra vidū lietu pēc būtības nav komentējis. Zibrāni, numeri ir niedostępni. The chosen number is unavailable. Interesi par Lūsi poļi sāka izrādīt 2016. Gadā, sūtīja palīdzības lūgums Latvijai, kādus tieši netiek atklāts. Taču tajā pašā 2016. Gadā, līdz ar zaļo zemnieku atgriešanos satiksmes ministrijā, sākās Lūša kāpiens uz augšu Latvijas dzelzceļa struktūrā. Sākumā Lūsis bija dzelzceļa mazmeitas kompānijas valdes loceklis, tad valdes priekšsēdētājs, vēlāk mazmeita kļuva par meitu. Kompāniju LZ Loģistika koncernā pacēla tiešā Latvijas dzelzceļa pakļautībā. LZ Loģistika organizē eksporta, importa un tranzīta dzelzceļa pārvadājumus un ir arī Krievijas valstī piederošā konteineru operatora oficiālais aģents Latvijā. De facto uzzināja, ka Eiropas arestu orderi par Lūša izdošanu Polijai Latvija saņēma oktobra beigās. Visu šo laiku līdz aizturēšanai 10. Janvārī Lietuvā viņa darba vietā neviens neko nesot zinājis. Arī satiksmes ministrs Ulis Auguls apgalvo, ka par izmeklēšanu pret Lūsi uzzinājis tikai tad, kad Lūsis, minot personiskus iemeslus, atkāpies no amata. Lūša arestu orderis no Polijas oktobra beigās saņems ģenerāla prokuratūrā. Tur nolēma viņu un citas iesaistītās personas uzreiz neapcietināt. Ņemot vairāk noziedzīgs nodarījums ir 3 gadu vecs jau, ņemot vairāk personas visas šā iesaistītā noziedzīgā nodarījumā dzīvo Latvijas Republikā, tad notika nolemts nepiemērot apcietinājumu. Senāk Eiropas arestu ordera gadījumā apcietinājumus piemēroja uzreiz, līdz brīdim, kad specvienība ielēca hakera Denisa Čalovska dzīvo klīmantā. Pēc vairākām Eiropas cilvēktiesību tiesas prāvām prokuratūra tagad mēdz noteikt piemēram izceļošanas liegumu līdz tiesa izskata izdošanas lūgumu. Tas darīts arī šajā gadījumā. Lūsi uzaicināja ierasties Latvijas prokuratūrā. Werners Lūsis neieradās prokuratūrā, viņš bija izsaucis uz decembra sākumu un tika nolemts viņu veikt viņa aizturēšanu. Bet nolemts veikt aizturēšanu, tas nozīmē, ka prokuroram šajā gadījumā man bija jāsūta visi materiāli policijai. Policija tālāk jau lem, kurā brīdī, kā aizturēt, jau sākt organizēt to lietu. Un tas notika uz decembra, manuprāt, beigām, kad tika nosūtīts policija uzdevums, jo bija vēl cerība, ka tomēr persona pazvanīs vai uzradīsies prokuratūrā. Taču Latvijas policija Lūsi neaizturēja. To izdarīja lietuvieši pāris nedēļu vēlāk.
Iekšlietu ministrs un valsts policijas šefs notikušo izanalizējuši un secinājuši, ka policija aizturēšanu nav vilcinājusi. Pamata pārmest valsts policijai nav nekāda, jo policija rīkojās atbilstoši pieņemtajiem lēmumiem un atbilstoši tālāk veicot savas iekšējās procedūras, lai šo procedūru īstenotu. Bet attiecīgi, kad bija, var teikt, gatavība īstenot šo procedūru nacionāli, notika tas, kas notika attiecīgi personai šķērsojot, jeb atrodoties citas valsts teritorijā, viņa tika aizturēta. Ar arestu orderu izpildu Latvijas iestādes īpaši nesteidzas. Policija var arī mēnešiem atlikt aizturēšanu. Likumā nav precizēts, cik ātri tas jāizdara. Prokuratūrā uzskata, ka nav nozīme, kurš aiztur. Pagaidām neviens izdošanas lūgums Latvijā vēl nesot izgāzies. Ja tu esi aktīvs cilvēks, ja tu esi diezgan zināms cilvēks, tad izvairīties ilgstoši no tiesību aizsardzības iestādes meklēšanas sistēmas nav iespējams. Tas ir agri vai vēl cilvēkus atrod. Dīvaini, ka visu šos mēnešus pār Lūša nepatikšanām neko nezināja satiksmes ministrijā. Tranzīt nozarei baumas cirkulējušas jau decembra nogalē. Nezinu nekādām baumām, kaut kādām sazvērstībām, kas ir runāts. Lūša lietā Polija lūgusi izdot vēl četras vārdā nesauktas personas. Viena no tām pati aizbraukusi uz Polijas prokuratūru parunāt. Darba attiecības ar Lūsi uzņēmums LZ Loģistika nav pārtraucis. Viņš atkāpies no valdes, bet palicis par rīkotāju direktoru. Darba likums neļaujot viņu atbrīvot prombūtnes laikā, bet neviena tiesību sargājošā iestāde nav pieprasījusi viņu atstādināt.